Grupa Audio kvartāls laidusi klajā jaunu video dziesmai Nevaru sagaidīt, un videoklipā kopā ar grupas dalībniekiem ir nofilmējies arī pazīstamais Nacionālā teātra aktieris Jānis Skanis. Jā, par dziesmu un videoklipu šorīt ar grupas Audio kvartāls mūsķiem arī aprunāsimies šeit pie mums rīt Panorāmas studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, citējot, jūs pašus gribas uzreiz jautāt, nu, ko jūs šobrīd nevarat sagaidīt? Pirmkārt, droši vien vakarā mums ir koncerts un... Labus laikapstākļus rītdien, lai nav tas milzīgais putens. Jā, bet kā tad izdevās sagaidīt šo dziesmu un videoklipu? Un cik vispār tāds darbīgs laiks bija jāpavada pie šī klipa un dziesmas tapšanas? Nu jā, jaunais gads iesākās tā bišķiņ mierīgāk ar atpūt, līdz ar to bija laiks pievērsties kaut kādiem studijas darbiem un šajā gadījumā nevis jaunu dziesmu rakstīšanai, jo mēs albumu izdevām pagājušajā gadā dziesmas mums ir, tad... Šoreiz filmējām videoklipu un tad ražīgi arī, kā saka, no kāda janvāra vidus strādājām pie šī videoklipa. Un tur sadarbība ar Jāni Skani šajā videoklipā. Nu, kā tas sākās? Kā tas aizsākās? Jā, nu tur mums ir trešais dalībnieks Māris, kurš pagājušajā gadā ar viņu kopā spēlēja Skrodardienas Silmačos. Un tā mēs caur Māri sarunājām Jāni. Un kā izrādījās, tad mēs satiekoties atcerējāmies, ka mēs ar Ivaru pirms... Nu, kādiem 18 gadiem būdam pavisam maziņi, esam kopā spēlējuši ar viņu arī Nacionālā teātra izrādē Sīkstūs. O, bet vai Jānis Skans arī to atcerējāt? Nu, konkrēti mūs laikam nē, jo mēs pavisam maziņi. Viņš izrāda atcerējās, viņš jau, tas bija ļoti sen. Nu, tur jau mainījās, tur, cik pēc tam papētījām internetā īstenībā tā ir 97. Gada iesudējums, bet mēs bijām droši vien kaut kāds 4 gadus vēlāk, jo 97. Tur... Pēc bildēm skatoties, tas nebija tas gads. Bet, nu, principā tā bija tāda atkal satikšanās, pat ja īsti neatcerties to pirmo, vai ne? Par dziesmu runājot, kas ir tas, par ko šī dziesma varētu likt aizdomāties? Ko jūs gribētu, varbūt, ar to vēstījumu cilvēkiem pateikt? Dziesma ir par to brīdi, kad mums ir cilvēki mīļi tuvi, ko mēs varbūt nevaram satikt. Viņi ir ārzemēs vai kaut kur citur, un mēs gaidam to mirkli. Un par to īpašo mirkli, ka mēs satiekamies, un tā ir tāda kā cerība un tāds jauns sākums. Jā, un tas mirklis jau noteikti ir īpašs. Jau minēju, ka īpaši satikšanās noteikti šodien Liepājā koncerts, bet mums arī prieks, ka mēs varam šajā rītā satikties ar jums un arī dzirdēt akustiskā versijā, kā šī dziesma nevaru sagaidīt, tad skan arī šeit pie mums rītpanorāmā. Lūdzu! Nevaru sagaidīt, kas būs rīt. Liela laime tulī, vai tāda sapis, kad no riteņa krīt. Vēlos teikt lambrī, katru rītu pieri noskūpstīt tulī. Es gribu tevi sagrāt. Un turēt sev blakus. Nevaru izstāstīt, kas būs rīt. Vai sāks asaras līt, vai tāds izbrīns, kad zvaigzne no debesīm krīt. Vēlos teikt lambrī, katru rīt. Ir noskūpstīt līt. Tā diena nāks, kad es tikšu uz tevi modināt, un lūkšu klusi, lai ir spēks, man ir spēks, kad tu nāc ar mani spēlēties, vien tu sko varu vēlēties. Nevaru sagaidīt, tā diena nāks, kad es tikšu uz tevi modināt, un lūkšu klusi, lai ir spēks, man ir spēks, kad tu nāc ar mani spēlēties, vien tu sko varu vēlēties. Gribu tevi sagrāt un turēt sev blakus. Es gribu tevi sagrāt un turēt. Es gribu tevi sagrāt. Tā diena nāk.
spēks, kad es tikšu uz tevi modināt. Un lūkšu klusi, lai ir spēks, kad tu nāc ar mani spēlēties, vien tas, ko varu vēlēties. Nevaru sagaidīt, tā diena nāks, kad es tikšu uz tevi modināt. Un lūkšu klusi, lai ir spēks, kad tu nāc ar mani spēlēties, vien tas, ko varu vēlēties. Nevaru sagaidīt. Nevaru sagaidīt. Nevaru sagaidīt. Nevaru sagaidīt. Katram ir pagātne, katram ir sāpes, vienam pēc otra mūžīgas slāpes. Nedēļa labi, divas par daudz, laika pēc dienas, ja tevi sauc. Ja tas nav bijis mums kopā, tas nav bijis nemaz, neskad es to sapratīšu. Kā lai aptver to visu, gribu būt kopā, gribu būt blakus, kad neesmu stāstā kļūstu traks. Riebas tās sajūtas, riebas tie sapņi, daži ir skaisti, bet raugos tik akli. Tavs spēks ir mans spēks, tavs vārds, mūsu vārds, prieks ir kopā būt blakus. Nevaru sagaidīt. Nu, cik skaisti, skaisti mēs palīgojām ieslīdz, vai ne? Jā, nu skaisti. Paldies, paldies audio kvartāls mūziķiem. Lai droši ceļš uz Liepāju. Jā, un lai skaists un skaists koncerts.